Aleluja! Mobilie telefoni reāli atvieglo mūsu dzīvi. Mēs esam pieraduši caur telefoniem izsaukt taksometru, pasūtīt ēst un nu varam arī rezervēt mašīnas. Tā šajā gadījumā Fiat Ducato Kravas Auto. CTB ir lietuviešu kompānija, kas jau no 2012. Gada piedāvā velosipēdu, vieglo un arī kravas auto izīrēšanas iespēju no mobilās aplikācijas. Pagaidām šī kompānija ir darbojusies Lietuvā un Polijā, un no aprīļa CTB ir pieejams Latvijā un Igaunijā. Pašlaik CTB darbojas 14 Eiropas pilsētās, un tam ir vairāk nekā pusotra tūkstoša transporta vienību liels parks. Pagājušajā gadā vien šajā CTB tīklā tika veikti vairāk nekā 1,2 miljoni braucienu. Un pavisam nesen es lasīju ziņās rakstu, ka CTB plāno iegādāties vēl 5 tūkstošus automobīļu, lai paplašinātu savu autoparku. Ok, kam tad šāds pakalpojums vispār varētu būt noderīgs? Nu, iesākumā skatāmies uz privātpersonām. Ja tev ir jāved dīvāns, veļas mašīna, suņu būda vai kaut kas pietiekami liels, kas neieliem parastā mašīnā, nu kaut vai universālī, tad noteikti tev var noderēt arī šāds milzīgs bus, kas varēs aizvest tev kravu līdz pusotrai tonnai un tiešām milzīgos apmēros. Šeit tu var iebāzt iekšā arī 3,5 metrus garu, teiksim, virtuves darba virsmu vai kaut kādus divānus vai citas mēbeles gal galā. Tāpat arī tagad tikai mums vairāk nav jābrauc uz Lietuvu pēc mēbelēm, mēs varam nopirkt milzīgu kaudzi ar mēbelēm, visādām tādām detaļām salādēt busā un aizvest mājās. CTB piedāvās arī tā kā, sadarbības iespējas arī uzņēmumiem. Tādējādi gan būvniecības uzņēmumi viņi mazāki, gan kaut kādi pasākumu rīkotāji vai kaut kas tamlīdzīgs, kam dažkārt vajag vadāt lielāka gabarīta preces, varēs sadarboties ar CTB un mēneša beigās saņemt rēķinu par transporta pakalpojumiem. Tāpat tūlītās jau sākas motosezona, un šāds kravas autobuss varētu lieti noderēt, lai aizvestu mūsu motociklu vai velosipēdu kolekciju uz apkopi, un lai mēs būtu gatavi sezonas sākumam. Cik tad daudz šādas mašīnas mēs Rīgā varēsim atrast un kur mēs varēsim tās meklēt? CTB ziņo, ka jau no paša sākuma tā tad būs pieejamas 30 Fiat Ducato kravas automašīnas, un tās būs izvietotas pie lielākajiem būvniecības preču veikaliem, kā Senukai, būvniecības ABC un Kurši. Pie tam šo mašīnu nav obligāti nolikt vietā tajā pašā vietā, kur tu to savāci. Galvenais, lai tā būtu atzīmētajās vietās, kur šīs mašīnas reāli ir izvietotas. Ok, kā tad tas reāli darbojas? Mums uz mobilā telefona vai uz Android vai uz iPhone ir jāuzstāda CTB lietotne. Lietotnē jāpiereģistrējas, jānorada savu vadītāju apliecību un maksājumu kartes dati. Un viss kartē mēs redzam tātad, kādi mikroautobusi ir pieejami un kurās vietās tie ir pieejami. Mēs varam rezervēt savu autobusu, aizbraukt no lietotnes atvērt, viss doties ceļā. Tad nākamais loģiskais jautājums – acīk tad tas maksā? Šajā gadījumā maksa sastāv no divām komponentēm. Ir maksa par laiku – 25 centi eiro minūtē plus par nobraukumu, ko mēs šajā savā rezervācijas laikā veicam. Un nobraukums maksā 19 eiro centi minūtē. Wow, 25 eiro centi minūtē liekas nenormāli daudz. Nebaidies, ir padomāts arī par tādām lietām. Tātad, ja mēs braucam vairāk nekā stundu, tad stundas limits ir nepilni 9 eiro. Ja mēs mašīnu izmantojam visu diennakti, tad laika limits ir nepilni 40 eiro. Ja mēs gribam šo busu noīrēt uz nedēļu, tad maksimālā summa par laiku pavadīto ir 240 eiro. Citiem vārdiem sakot, ja mēs ar auto braucam vairāk par stundu, šī stunda maksās tikai nepilnus 9 eiro. Ja mēs ar auto braucam diennakti, tad diennakts maksās ne vairāk par 40 eiro. Plus, klātai laika maksai mums nāk nobraukumā maksa. Un tur matemātika ir ļoti vienkārša – 19 eiro centri par katru nobraukto kilometru. Un kas ir svarīgi? Šajā cenā ir iekļautas arī degvielas izmaksas. Ok, tātad no sākuma mums ir jāpiereģistrējas CTB mobilajā lietotnē, tur mums ir jāpievieno vadītāja apliecība nobildēt no abām pusēm, nu, lai pārbaudītu, ka tiešām esmu Jānis Pēteris Bērziņš, un jāpievieno arī maksājumu karti, no kuras tad arī tiks novilgta naudiņa par mūsu braucienu. Pēc tam jau atveram mobilo lietotni, un reiz mēs redzam karti, kurā mēs redzam šādus te tātad, reģionus, kuros mēs varam savākt mašīnu. Šajā gadījumā pagaidām mums ir testa reģions vienā vietā, šeit ir viena mašīna. Uzklikojam virsū, mēs pat redzam, ka mums ir
norāda, ka mums jāpabeidz mašīna, jānoliek arī šādā atzīmētajā vietā, bet pie tam mēs varam nolikt arī jebkādā citā, bet atzīmētajā vietā. Informācija par mašīnu, mēs redzam, ka attālums līdz mašīnai tūs, jo mēs blakus esam tajai mašīnai, bākā vēl ir gandrīz 90% degvielas tādam nobraukumam, un tāda karta piesaistīta. Spiežam rezervēt mašīnu, un tagad 15 minūšu laikā mēs varam atnākt pie mašīnas, citiem šī mašīna vairāk nerādās, un lai viņu neizķertu, ja mēs esam mazliet tālāk no mašīnas nekā šīs 15 minūtes, mēs varam nospiest arī extended reservation, un ka pēc 15 minūtēm mašīna neparādīsies citiem pieejama, bet mums vienkārši iesāksies nu, maksāšanas režīms, lai mēs paspētu, piemēram, aizbraukt līdz tam kā senukai veikalam, kur tu to mašīnu mēs vēlētos savākt. Pēc tam, kad mēs esam atnākuši līdz mašīnai, nospiežam unlock, dan, mašīna ir vaļā, un mēs kāpjam iekšā. Nu jā, mēs esam iekāpuši mašīnā, paskatāmies cimdu nodalījumā savācam atslēgas. Mašīnas atslēgas, tālāk mēs brīvi izmantojam savas rezervācijas gaitā mašīnas atslēgas, lai mašīnu piedarbinātu, noslāpētu un gala galā arī aizvērtu un atvērtu, ja mums vajag iekrāmēt kaut kādas mantas. Te mehānika ir ļoti vienkārša. Ar to, ar ko mašīnu mēs aizslēdzām, ar to arī varam atslēgt. Tātad rezervācijas gaitā, ja mēs aizslēdzam ar atslēgu, tad varam atslēgt ar atslēgu. Ja mēs beidzam rezervāciju, tad mašīnu aizbloķējam ar mobilo lietotni, tad nākamreiz varēsim veikt jaunu rezervāciju atvērt ar mobilo lietotni. Dzīvē ir braukts ar daudz un dažādiem auto, bet kravas mikroautobusi noteikti nav bijuši starp šiem auto. Es pirmoreiz mūžā braucu ar tādu kravas auto, un šajā gadījumā, jāsaka, ir ļoti interesanta pieredze. Tad ir milzīgi spoguļi pa sāniem, un neko neredzi uz aizmuguri, un jā, neko neredzi aizmuguri. Bet neko piešauties, domāju, jo varēs kaut kādā mērā arī braukt. Kas ir pats svarīgākais, šī auto vadīšanai pilnībā pietiek ar B kategoriju. Un tad pāris komentāri par šīm mašīnām kā tādām, tātad Fiat Ducato ar dīzeļdzinējiem, ar mehāniskajām pārnesumkārbām, tātad, ja mēs ikdienā braukājam ar automātiem, tad būs bišķiņ jāpiešaujas arī. Bet runājam par tādām foršām fīčām, te ir navigācija, te ir kondicionieri, CDB arī sola, ka būs telefonu turētāji, telefonu lādašanas arī vietas mums ir, un plus, ir atpakaļ skata kamera, tātad visiem tādiem iesācējiem kā es, kurš ar milzīgu busu uz aizmuguri nemāk arī padot, atpakaļ skata kamera lieti noderēs. Tāpat, protams, aizmugurējums ir parking sensori. Un kas pats galvenais? Visas šīs mašīnas ir nullītas, pilnīgi jaunas un svaigas. Ja mēs meklētu kaut kādu kravas auto izīrētās SLV, nu, palielam tie ir ļoti nobraukti, jo daudz miljonu aparāti, kas arī izskatās atbaidoši. Šajā gadījumā viss ir reāli svaigs, smuks un smaržo pēc plasmasas. Cik es pētīju arī internetā, tad patēriņš jādam te lielam busam ir kaut 7 litri. Noteikti aizkrāmētam ar to savu pusotru tonnu maksimālo ir vairāk, bet no aptuveni tādā apmērā tas arī ir. Un kā jau minēju, pašam nav jādomā par degvielas liešanu, nu, es domāju, par savu naudu. Jo te pat augšā, vakur mums ir arī Circle K degvielas karte. Tad CTB sadarbojas ar Circle K, tur arī var uzpildīt mašīnu, un patiesībā, ja mēs paši uzpildam degvielu, tad mums pat bonusi būs. Lietuvā vismaz pagaidām dod 2 eiro, ja tu pats uzpildi mašīnu, plus iedos vēl tev kafiju. Cerams, ka Latvijā būs tāda pati sistēma. Mums noteikti varētu rasties jautājums, hei, Kristap, vai ar šo mašīnu var braukt ārpus pilsētas, no, es domāju, Rīgas? Jā, mēs varam braukāt, kur mēs vēlamies, patiesībā mēs varam pat doties ārpus Latvijas. Tikai var gadīties, ka mums uzvanīs dispečeris, pajautās, vai viss ir kārtībā. Bet, principā, mums nav ierobežojuma braukāt tikai par Rīgu. Es nezinu, kā ir pie citiem kravas auto, bet nu krata kā tankā. Nu ko, baigi interesantā pieredze. Pirmo reizi ar busu braucu un pirmo reizi ar busu uz aizmuguri braucu. Un jāsaka, ka šajos vārtiņos arī ar otro reizi trāpju iekšā. Un nu, pluss jau ir tāds, ka tas bus ir nu, kantēna kaste. Ja, tālāk ir platākais, kas tev ir, tas ir tie spoguļi. Un ja tu redzi, ka tev brauc bus, teiksim, vārtos kaut kādās iekšā tika, nu, principā, tad piestūrējot arī varēs tikt klāt. Nu, tā aizmuguras skata kamera noderīga, bet, nu, praksē palielam, nu, mēs taču spoguļos skatāmies, un ar to ir pilnībā pietiekami. Tātad, nu, nav tik arī sarežģīti pilnīgam lamerim iesācējam kā es. Čau, Jāni! Sveiks! Nu, tā kā mums ir bus, mums kaut ko tajā busā vakar jāizvest, un pie Jāņa ir suņa būda. Un mēs tagad suņa būdu šajā busā iekrāmēsim, jo parastā mašīnā, nu, tomēr baigi liels būda, un
Kaut kur mēs viņu aizvedīsim, pie suņa pieņemsim. Nu, tā krāviekšā, tā krāvēsim. Tuvāk priekšā, lai viņa nevar aizsmīdēt. Tādīt. Jā, ir ok. Piestumt? Jā. Labi, tad es saprotu, ka mums vajag izmantot arī atsaites. Jā. Šitais gals noteikti bija jāatņemt. Jā. Krāmējot. Mums ir. Skatos, ka ir arī gaismiņas, teiksim, ja mēs kaut ko krāmējam iekšā ārā. Opa, ieslēgt arī. Jā. Tā tad ieliekam. Tajā cārumu. Jā, kur šeit? Ja bija pravietā? Šādi te. Ir. Tā. Ir. Tā vajag atstāt mazliet brīvu galvu, lai viņš atšķinā vietu. Nu, priekšbatīs un. Jā. Nu. Ar. Labi, un tad ja vajag noteikti. Tošu vajag pārbaudīt, vai nav pašūpojusies. Jā. Atbrīvojusies un piespriegos vēl. Tad okay. Viņš. Okay. Varam doties ceļā. Ok, Jāni, paldies par suņa būdu, lai tev veiksmīga diena. Čau. Tāpat. Apiezīmē, ja brauks ārpus pilsētas, tad viņieta tev jānopark būs, tā kā tas ir krāvas auto. Bet City bija arī pārstāvi teica, ka ja tā būs ļoti pieprasīta lieta un kāda gribēs braukāt bieži ārpus pilsētas ar šo auto, tad to jautājumu arī atrisinās. Ok, mēs esam beiguši savu braucienu, atveram atpakaļ City bija mobīlo lietotni. Mēs redzam, ka mēs atrodamies tātad zonā atzīmētajā, kur mēs šo auto varam nolikt. Mēs redzam, ka mēs esam veikuši 4,5 stundas nepilnas brauciena. Cena neaprēķinās, tāpēc, ka vēl pagaidām nav gaisā servises, bet pēc tam tu redzēs arī kopējo brauciena summu. Spiežam complete the trip, tātad mēs esam veikuši braucienu, pabeidzam un mašīna aizslēdzās. Ok, mēs esam noskaidroši, cik tad maksā citība izmantošana, bet kas tad ir alternatīva? Alternatīvu mēs paskatīsimies un pameklēsim latviešiem tik iemīļotajā ss.lv portālā. Ok, tad esam atvērušies SLV. Tums ir Mercedes. Skatāmies tālāk, lasam. 35 eiro dienā, bet ok, okur parādās drošības nauda 50 eiro. Nu, ne visos gadījumos mēs gribēsim drošības naudu maksāt. Nedēļā 220, kas jau ir tuvāk tam, ko City bija piedāvā. 55, tas kaut kas laikam vēl lielāks, svaigāks. Nē, tas pats izmērs. 55 eiro dienā. O, cena par nedēļu. Tas jau ir pat vairāk mazliet nekā City bija gadījumā, nu tīri par laiku. Tikko uzmetām acī, kāda situācija ir SSLV ar mikroautobusu nomu, secinājām, ka tātad mēdz būt lētāki mikroautobusi, mēdz būt arī pat patiesībā dārgāki mikroautobusi nomā, salīdzinot ar CityB, bet manuprāt, teiksim, pabraukājot veselu dienu un padomājot, kā varētu mēs izlietot šo te CityB pakalpojumu, tad te ir zināmas ērtības, tas, ka tu vari sevērtā laikā, sevērtā vietā 24/7, ja visu diennakti paņemt un atdot to mikroautobusu, tāpat tev nav jādomā par degvielu, tev vienkārši tev ir karte un tu viņu uzpildi. Tu uzreiz saproti arī, kā veidojas tās izmaksas, tev nav nekāda tur slēpto pazemes zemūdens akmeņa, teiksim tā. Un ja tev ir jāpārved kaut kādas mēbeles, piemēram, tu pārvācies vai mantas, vai uz izstādi brauc, vai esi ēdināšanas uzņēmums, kuram ir kaut kāda šad un tad vienkārši jāvadā lielāka gabarīta priekšmeti, objekti, tad, manuprāt, ļoti adekvāts pakalpojums ar uzsvaru, ka jā, tu dažkārt pārmaksās varbūt vairāk, bet tās ērtības, manuprāt, ir pietiekami lielas. Tā ka, paldies, ka skatījies šo video, noteikti, ja ir vajadzība, izmēģini CityB Latvija, un cerams, ka tev būs noderīgi. Pagaidām, tā. Turn right, then turn left. Kā to f***ņu izslēgt? Tev jāma lielāka pieredze ar šitiem te vadāšanu priekšmetu.